Pagājušajā gadā Madonas novada dzimtsarakstu nodaļā reģistrēti 259 jaundzimušie, kas ir par 27 bērniem vairāk kā 2013. Gadā. Lai arī dzimstība palielinās, uz šiem datiem jāskatās objektīvi, uzskata Madonas novada dzimtsarakstu nodaļas vadītāja. Šobrīd dzimst bērni tiem vecākiem, kad Latvijā bija dzimstības tāds, teiksim tā, pacēlums, bums, un, jo 87. 6. Gadā ir reģistrēti daudz jaundzimušo, un tagad viņiem jau dzimst bērni. Es domāju, ka mēs tā īpaši pozitīvi skatīties nevaram uz šiem skaitļiem, jo, kad dzimst bērni 90. Gados dzimušajiem, tad es domāju, ka šis skaitlis paliks mazāks. Bet, nu, cerēsim uz to labāko. Dzimstības samazināšanās lielā mērā skaidrojuma ar latviešu aizceļošanu uz ārzemēm. Dzimtsarakstu nodaļas vadītāji novērojas, ka arvien vairāk reģistrē 2., 3. Un 4. Bērnu, kas liek domāt, ka dzīves līmenis pieaug. Laikam tomēr mēs sākam drusciņ dzīvot labāk, jo ir prieks par to, ka palielinājies ir to jaundzimušo skaits, kuri ir vecākiem 2., 3., 4. Bērni ģimenē, jo iepriekšējos gadus bija tendence, ka vairāk tomēr dzima pirmie un 2. Bērni. Laulībā dzimušo bērnu skaits novadā turpina samazināties. Vien 38,6% bērnu pagājušajā gadā dzimuši laulībā. Savukārt laulību skaits turpina augt. 2014. Gadā noslēgta 117 laulības, kas ir par 25 laulībām vairāk kā 2013. Gadā. 100 no 117 laulībām noslēgtas dzimtsarakstu nodaļā. Jauniem cilvēkiem bieži vien gribās arī to svētku izjūtu, bet man liekas, tā ir tomēr tāda, vairāk tāda drošība, un ne tikai juridiskā drošība, bet tā ir tāda, nu varbūt tāda, teiksim, tā attieksme pret ģimeni kā tādu. Ja, kad vecāki arī, kad jaunieši nāk, viņi saka, nu, mums būs bērniņš, gribās, lai mums ir vienādi uzvārdi, lai bērna dzimšanas apliecībā ir ierakstīts tētis, mamma ar vienādiem uzvārdiem. Bērnudārs Saulīte ir lielākais bērnudārs Madonas novadā. Ikdienas to apmeklē ap 250 mazo bērnu. Man pašai ir viedoklis, ka bērnu dzimstība ir palielinājusies, jo mūsu bērnudārs apmeklētībā mazo bērnu pagaidām ir ļoti daudz, un ar steidzīgi varam vēl vienu grupiņu vaļā priekš mazajiem bērniem, lai viņiem būtu plašāka telpa, kur rotaļāties. Un ejot tīri pa ielu, redzam, kad daudz māmiņu ar ratiņiem braukā. Un arī mūsu darbinieku vidū parādās jauni mazi bērniņi. Populārākie vārdi meitenēm pagājušajā gadā bijuši Karlīna, Katrīna, Amanda, Aneta un Marta, savukārt puišiem Roberts, Emīls, Markus un Jānis.